Re, viss ēters ir te! Jau 16. decembrī darbu stikla studijā sāks labdarības maratona dot 5 DJ. Un, kā mēs zinām, katru gadu šim labdarības maratonam ir jauns mērķis un arī DJ sastāvs mēdz mainīties. Jā, tradīcija, kas turpinās jau 9 gadus sabiedrisko mediju veidota, tātad Latvijas radio sadarbībā ar Latvijas televīziju un LSMLV, arī šogad labdarības maratonam dot 5 pieķersies. Un mūsu kolēģi Madara Līcīte ir devusies šobrīd, saprot, ka uz Radio 5, jā, lai vairāk pastāstītu par to. Madara, labrīt! Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītājs, sveiciens no Radio 5. Un uz sarunu esmu aicinājusi vairākus radio DJs. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem Latvijā! Labrīt! Pēc dažām nedēļām labdarības maratons sāks. Kam šogad gandiet? Kam šogad tas būs veltīts? Un varbūt atklājiet arī DJ sastāvu? Dažas nedēļas, vai diez vai dažas nedēļas. Mums drīzāk tas vēl liekas ļoti ilgs laika posms. Šogad mēs labdarības maratonā dod 5 vāksim līdzekļus, lai Latvijā nokļuvušās ukraiņu ģimenes, konkrētāk ukraiņu bērni, varētu atļauties bišķi vairāk nekā viņi var atļauties šobrīd, respektīvi kopā ar Ziedot LV mēs taisām tādu ātrās palīdzības fondu, kurā tieši atbalstīsim ukraiņu bērnus. Jautājums jums, Linda, ilgi vai grūti nācās izdomāt, kam šogad būs veltīts šis maratons? No vienas puses jā, no otras nē. Man šķiet, ka šogad visiem ir skaidrs, ka Ukraina ir aktuālākais. Tas noteikti pat mums kaimiņos, un tāpēc šī tēmas likās tiešām likumsakarīga. Un ja mēs varam ko darīt, tas ir jāizmanto. Man šķiet, ka bērnība un laiks, ka tu audz un pilnveidojies un atrodies iespējams pilnīgā svešumā, bez tā, kas tev ir nepieciešams. Un ja mums ir iespēja darīt šo kaut kā vismaz pārdzīvojamāku un labāku, tad, protams, tas ir jādara. Nu, lūk. Un šogad labdarības maratonā dot 5 ir laiks oficiāli to paziņot un izziņot. Stikla studijā Doma laukumā atradīsies Linda Samsonova, atradīsies Marta Grigale. Un mēs esam pieaicinājuši vienu pilnīgi jaunu cilvēku, kuram būs tā iespēja pastāstīt daudzus ar Ukrainu saistītus stāstus labdarības maratona ietveros. Edgars Vilcāns! Un tu tam ir iepazīsimies ar Edgaru. Edgars ir no Ukrainas. Labrīt! Labrīt. Jā, es kādu laiku dzīvoju Latvijā, man tēvs ir latvietis, bet kopumā vairumu no savas dzīves nodzīvoju Ukrainā un kopš 3. februāra atrados tur. Kā jums šķiet, cik svarīgi ir palīdzēt Ukraiņiem šobrīd? Protams, ka tas ir ļoti svarīgi. Es pazīstu ļoti daudzus ukraiņu bēgļus šeit Latvijā. Un es varu teikt, ka Latvija kopumā ir pārpildīta ar labvēlīgiem, patīkamiem cilvēkiem, kuri mēģina palīdzēt, kā viņi nu tik var. Bet nu, līdzekļi tā ir lieta, bez kuras mēs diemžēl nevaram eksistēt. Un ja ir iespēja palīdzēt vēl arī konkrēti ar līdzekļiem uz konkrētiem mērķiem, nu, tas ir brīnišķīgi. Vai jūs joprojām arī sazināties ar saviem draugiem Ukrainā? Jā, protams, katru dienu, diemžēl tagad Kijevā bieži nav gaismas, nav interneta, un mēs varam sazvanīties visbiežāk pēc 3. Dažām ģimenēm atslēdz elektrību, dažos dzīvokļos kaut kur nē, kaut kur viss strādā, nekad nevar uzminēt, bet kopumā, ja ne sakars, tad katru dienu kontaktēju. Kas varbūt būtu tās pašas neatliekamākās vajadzības, ar kurām varētu šobrīd palīdzēt? Es domāju par to, ka, ja runa iet par bērniem, tuvākajā laikā cilvēki sāks mācīties. Es domāju, Latvijā daudzi bēgļi turpina mācīties online un plāno iestāties Latvijas skolā. Cilvēkiem ir vajadzīgi datori, vajadzīgas drēbes, pilspalvas zīmuļi, burtnīcas un ļoti daudz sīkumi, bez kuriem nu, tu nevari aiziet pat skolā. Un tas ir tikai viens no svarīgiem punktiem – izglītība. Tāpēc, zināt, kā saka, galvenais, lai naudiņa ir, a kā viņu pareizi iztērēt, variantu ir ļoti daudz. Domēs, zinu, ka jūs arī šogad skriesiet maratonu. Jā, nevis maratonu, bet maratonus un vesels 7. Cauri visām labdarības maratonu dod 5 dienām. Cauri arī dažādām Latvijas pilsētām, par to informāciju vēl sakos. Es līdz ņemšu arī šo te veterānu cilvēku, kurš visbiežāk ir bijis iekšā stikla studijā. Viņam šogad pirmais brīvais gads, Magnusam Eriņam. Tā kā Magnus brauks man līdzi, un es domāju, ka tā būs vēl viena tāda ļoti forša satura līnija šī gada. Tad atgādiniet, no 16. līdz 22. decembrim visi, kuri vēlas palīdzēt, kas šiem cilvēkiem ir jādara? Viņi jau šobrīd var atvērt vaļā dod 5 LV, rakstot 5 ar burtiem. Un
iepazīties ar labdarības maratonu, dod 5 šī gada visu, kas ir. Mēs atklājām, tad, kad mēs izziņojām šī gada maratonu, kopš tā brīža jau Ziedot LV mājaslapā notiek ziedošanas kāda ir atsaucība? Atsaucība ir ļoti laba. Dziesmas par ziedojumiem mēs sāksim mainīt, kā vienmēr divas nedēļas pirms maratonas sāksies, tātad decembrī pašā sākumā. Paldies rītā jums par sarunu, un tagad kolēģi vārds jums. Un arī viņas sarunu partneriem. Tātad dod 5 no 16. Maratons, no 16. decembra un ar atbalstu Ukrainas bēgļu bērniem šajā gadā tāda vienojoša tēma, kas ir arī šajā labdarības maratonā izvirzīta.